Es esmu sveicināts, cienījamie futbola līdzekļi, Latvijas Ilves pussargs, aizsargs, kā tev labāk nosaukt, Roberts? Pavienam, vienalga. Vienalga. Roberts Savaļnieks nāca šodien pie mums. 1-1 TV turpinam ar spēlētājiem. Paskatīsimies, kādi ir gan spēlētāji, gan arī ko viņi prot virtuālajā futbolā. Šeit nedaudz uzpalsim FIFU. Kā ikdienā mājās sanāk FIFU spēlēt? Sanāk, tagad bišķi retāk. Tagad televizors ir aizņemts ar multenēm, mazais skatās multenes. Tad, kad ir brīvāks laiks, tad sanāk, bet futbola spēlē mazāk, vairāk basketbola spēlē. Tā kā atpūšos no futbola mājās. Nedaudz, kā saka, relaksēties. Ok, jā. Varēsim spēlēt. Spied x-iņu. Jo, klasiskais. Aiziet. Nu, ko, lai paņem. Ko, kas tev mīļākā komanda bērnībā? Man ir Manchester United, bet tagad... Bēl spēlēt ar viņiem. Jā, bet nu laikam būs jāņem vienalga viņa. Anglijā man ir Manchester United arī mīļākā, bet nu, es ņemšu tad, tā kā es pārāk labi FIFA nespēlu, es ņemšu no Spānijas savu mīļākā komandu. Nu, ņem ar diezko labi. Nu, man šobrīd abām komandām neko pārāk labi neiet. Tā, kaut ko mēs te... Šobrīd man šeit jānoņem tas tutorials. Komandas maina sastāv parasti? Jā, kaut ko pamainīšu. Ja Fredi izņem sāra no sastāvā. Jā, noteikti. Galīgi nevajadzīgs. Tā, Sančes arī sastāvā. 12 minūtēs vienreiz pieskarās. Man jā, šis, jā, man šito, šis es, šito es redzēju. Spēlēm. Lai mēs jau tirgo baigi daudz nevar izmainīt. Tā. Ko lai es tur izdaru? Marciāli. Kā tev pašam labāk patīk kādā schēmā spēlēt? Ar četriem aizsargiem vai ar trijiem centra aizsargiem? Laikam ar četriem labāk. Kaut gan... Bišķi mazāk jāskrēm varbūt. Nu jā, arī tas, bet īsmā nav problēma arī spēlēt, kad es spēlēju ar trīs. Ja daudz uzbrukam, tad pat labāk ir. Tā. Man ir šo. Lūks repraušā. Rezervēs ielikts. Jā, vietā noteikti. Jā. Tev vēl Valencija kā kapteins, cilvēks, kurš jau ir izmests par šeit domāts. Tā, un es vēl varētu ielikt vai Jones vietā. Man Smallings un Lindelof labāk liekas. Nu, aiziet. Veiksmi tev. Paldies. Kas ir pa uzvaru mačā šeit? Kaut bonus pienākās? Tā kā es visticamāk, ka zaudēšu arī tev, bet labi, es centīšos būt ļoti, ļoti pozitīvi noskaņots, bet Karas Šauskam bija diezgan jau labi iespēlēts. Jūs kā ir Ilse? Ilse, es dzirdēju arī, kad jums tur diezgan aktīvi noteikti spēles. Jā, spēlē mums ir, kad paliekam šeit Latvijā viesnīcā, tad mums ir speciālus noīrējami istabu, nu, tā kā ir noīrējāt istabu, kur ir galda tenis tur, un tur ir lielais ekrāns un projektori, tad liekam PlayStation un lielā ekrāna spēlējam futbolu 2-2. Un jā, kurš, jau... kurš ir izlasē labākais no tādiem? Tā, individuāli grūti pateikt, jo tomēr, kad 2-2 spēlē, tad ir savādāk tur vajag, lai ir kopējās, nu kopējā spēle. Lai aiziet tas chemistrijs. Jā, bet tā, principā, pagaidām, man liekas, tādi visstabilākie ir Dubra ar Tarasovu, man liekas. Tā, viņiem jau ir, viņi ir atraduši savu kopīgu valodu šajā spēlē. Bet ja viens uz viens? Jaunie nē? Roberts? Robšiks un Cigāņiks, jā, tie arī tagad. Bet viņi tikai nesen sāk spēlēt ar visiem, tā kā es nezinu, kā viņi tur spēlē tagad. Bērnībā spēlēja daudz FIFA? Jā, principā bija pirmais, es nu jā, sākumā bija Sega vispār, bet pēc tam PlayStation pirmais. Kā tik Super Mario, jā. Jā. Tā, ka mazāks bija, tad biežāk noteikti spēlē. Opa. Madrid varbūt ar savu mentalitāti šodien kaut ko panāks. Sācies ir jauns cikls ar Latvijas izlases. Skaidrs, ka neapmierināti arī gan spēlētāji, nu tas ir daudz jau runāts, bet ko mēs varam paņemt no, pieksim, Polijas spēles, kur tomēr lai gan piedzīvot zaudējums, bet nu, beidzot mēs to spēli vardās ieraudzījām, jucējuši, nu, pirmajā puslaikā noteikti, otrajā puslaikā tas spēks pietrūk. Bet nu, ko mēs no tādas spēles varam paņemt? Kaut kas nereāls! Kačā stil kopā ar mani, Ozolu un Eduāru Daugavas stadionā!
Pērc biļetes LFF.lv uz lielo futbolu 7. un 10. jūnijā pret Izraelu un Sloveniju un apmeklē Ozols un Edavārdu koncerts bez maksas, kas tās Latvijas sportā norisināsies pirmo reizi. Uzkarsē savu sasins jaudīgā hip-hop koncertā. Kačā karmu, kačā stilu, kačā savu futbolu skilu. Nu, principā, pašiem bija patīkami, kā mēs noskaidrējām, diemžēl. Tomēr neizturējām līdz galam, nesasniedzām to rezultātu, bet vismaz, vismaz parādījām, ka mēs varam reāli spēlēt ar lielākām komandām un ka kaut ko varam arī izdarīt, nav kāds, ja mēs sēžam. Tikai aizsardzībā, jo mums bija diezgan labi momenti. Kovskim karam bija labs moments, un ja būtu iecituši, varbūt vispār būtu sanācis pavisam labs rezultāts. Tā, nu, skatoties arī tu par sevi, tu pats esi no Valmieras, bet agrā vecumā jau pārvācies uz Liepāju, cik noprot, jā. Un kas, kā tev šķiet, kas tev ielika tāds futbola pamats, sākumā Valmierā vai drīzāk tāds? Es domāju, ka drīzāk Liepājā, jo uf! Principā Valmierā es biju līdz 12 gadu vecumā. Jā, nu, protams, kaut ko tur ielika, bet no 12 gadu vecuma arī sākās tas lielais futbols un lielā laukuma sāca spēlēt. Un nu, jā. Tur arī aiziet visi pamati pa lielā tā vecuma. Kas tev Metalurgā bija treners pirmais? Nu, tāds nu, ilgtermiņa treners. Ilgāk man bija Aleksandrs Daņīlovs. Viņam ir vairāk audzēkņi. Denis Sivanovs, Vladimirs Kamešs. Viņam diezgan daudz audzēkņi. Tā kā man ļoti kā treners ļoti patika. Viņš ir tāds stingrs, bet jauniešiem tas, ko vajag, lai neatslābinās. Bet tu tur pārvācies un tu dzīvoji? Dzīvoju futbolu, hokeju internātā. Tajā pašā, kur brāļi ir kaunieki? Jā. Tu esi gadu vecāks par Dāvi. Es par Dāvi esmu gadu vecāks par Jānis. Jā, mēs sākumā dzīvojām vienā istabā. Visi, bet pēc tam viņiem vecāki pārvācās uz Liepāju no Kuldīgas. Viņi jau vairs nedzīvoja tur. Tad vēlāk atbrauc jau Denis Rakels arī. Mēs ar viņu dzīvojām kopā. Kā tev šķiet vispār šobrīd pietrūkst Latvijā tāda internāta tipa klubi? Es domāju, ka noteikti. Tur ir tomēr kaut kāds režīms un var savākt vienā komandā, tur iespējami labākos spēlētājs vienā vecumā tur. Un domāju, ka tas pēc tam nākotnē, pieņemsim, izlases kontekstā, ja tie spēlētāji tiek izlasēt, tas noteikti palīdz, ka viņi ļoti, ļoti labi pazīst. Auguši kopā, spēlējuši kopā, tad sapratni ciešāk. Ar ko tev futbola laukumos ir pašam? Tu te runājam par FIFA, bet ko tev labi sapratni futbola laukumā, kā tev pašam šķiet? Ar tādu Latvijas, no Latvijas izlases spēlētājiem, Latvijas spēlētājiem? Tā, pieņemsim, nu, ļoti, protams, izlasēm, man liekas, mēs pat neesam īsti kopā uzspējuši ar Kamešu, bet es ar viņu spēlēju Metalurgā ilgu laiku kopā un esmu tādi labi draugi, tā kā ar viņu būtu. Es zinu vienkārši visu apmēram, ko viņš darīs un saprast no vienkārši no viena skatiena saprast, ko viņš darīs. Kur dos, kur ies. Tāpēc būtu, ar viņu būtu ļoti viegli, es domāju, spēlēt. Es jūtu, ka šī spēle vardās man būs, ir kāda varianta. Es esmu speciāli tā pirmo pusē. Uf, kas par izklupienu, nu tas bija tavs šausma šeit. Jā, jā. Mums ir tik ļoti patīk, kā viņš spēlē. Man arī patīk. Pat sliktā sezonā viņš, es uzskatu, viņš ir no labākajiem šajā sezonā. Jā, un stabils diezgan. Un viņi īstenībā diezgan daudz ko izmainīja Mourinho. Viņš pats ir izteicās intervijā, viņš ļoti daudz ēda saldumus. Viņam bija ļoti slikta diēta. Viņš arī ir izstāsts tāds, viņš ir apaļīgs. Viņš ir apaļīgs. Un viņi tur medijos par to arī, kā saka, nodeva Anglijā jau, tas ir izteikti. Bet viņš izteicās, ka Mourinho viņam ielika to profesionalitāti. Opa! Aiziet. Nu, Benzema šajā sezonā. Ots rezultīvākais La Ligā. Kas? Es to negribēju. Es gribēju, lai šis auto, bet. Aiziet. Bijos fani Old Traffordā. Nebūs tas cilvēks, kurš liks to atkārtēm skatīties. Citreiz, kad spēlējam savā starpā speciāli. Liek skatīties. Liek skatīties, cik skaisti. Lai sāpīgāk ir. A, tur vienkārši tapins, ja? Jā. Okay, pirmais puslaiks, man bišķiņi sāk pat iesvīst plauksts no uztraukuma. No. Pagaidām jūtos mierīgi diezgan. Uztraukums bija kādā 75. Ja būs 0-1. Jā. Nu, un tad jau pēc Liepājas Metalurga polī, ja? Jā, īsi laiks. Īsi,
parakstīja līgumu, kas nu, Latvijai, latviešiem vispār Polija ir tāda apmeklēta zeme futbola ziņā. Kas, kā tev pašam šķiet, ja skatās uz to karjeras posmu, kāpēc neiznāca nostiprināties tajā? Es domāju, ka es vēl kad, nu, nebija īsti gatavs tam līmenim, man tā šķiet. Lielam es aizbraucu uz turieni, man parādījās variants, jo bankrutēja Metalurgs, un es paliku bez kluba. Un tad vienkārši kā brīvi spēlētāji, par kur nav nekas jāmaksā, man arī izteica piedāvājumu atbraukt pārbaudēm. Jā, pārbaudes es izturēju, bet tā iejusties komandā, tā sajusties kā pamats sastāvu spēlētājiem, tā man īsti nesanāca. Pats jūti, kad arī nu, tā kā pietrūkst, ir tehniskajā ziņā fiziskajā? Nē, varbūt, ja treneris būtu bišķi vairāk uzticējies, arī būtu savādāk, jo palielam bija diezgan maz iespējas. Distancētas attiecības bija tādas? Nu, arī jā, un tomēr es biju leģionārs, viņi poļi paši sevi un uz leģionāriem skatās savādāk. No tev ir jābūt divas galvas tiesas pārākam, lai viņš izvēlētos ielikt tev sastāvā, nevis poli, piemēram. Nu, kas arī ir pietiekami loģiski, kā tev šeit? It kā jā, bet redz, mums, piemēram, Latvijā uz to tik ļoti neskatās. Un Latvijā arī leģionārs, kurš citreiz pat ir vājāks nekā vietējais, spēlē sastāvēt, pēc ka viņš ir leģionārs. Tāpēc, ka viņš ir leģionārs, jo, ja jau pa viņu maksā, tad jau vajadzētu jā. Spēlēt. Kā. Tieši tā. Nē, tur viss centra aizsargs nolasīs. Redzēji, kur spēlētājs vadīja? Nu, tas ir. Es spēlēju centra aizsardzībā? Vai tu augumdē? Jā, mums bija kaut kāda. Draudzības spēle, tik es neatceros, kur tas bija. Katrs spēlētājs spēlēja pavisam ne savā pozīcijā. Obā! Labi. Tās ir mājas sienas. Mājas sienas. Oj, man te jau viens spēlētājs maiņa prasa kāds 5 minūtes. Es domāju, kas ņem pa kvadrātiņu tur? Šo pusmīrs tur. Kā zem īro tas ir? Nu, kas tur notiekās? Veči, davai. Viņi vēlreiz sasita. Pasties, viņš jau tā ir ar kvadrātiņu. Nu, kurš gan cits varētu būt ievainots, ja ne Gareth Bales? Oi. Un Bales tūtās. Nē. Viss kontrolēts tiek. Obā. Patīk izklupienas taisīt. Ļoti. Uz mākslīgā Hans Visko. Jā, uz 30 grādus. Tā lai kārtīgs ķīmiskais apdagums. Turam līniju United. Oh, excellent cross, bet tur ir varāns. Bet jā, es tev pārtraucu, sāku stāstīt par tavu draudzības spēli. Jā, mēs spēlējām katrs savā pozīcijā. Un tad sanāca, ne savā, jā? Ne savā pozīcijā, jā, un man ielika pa centra aizsargu. Bet īsmā, to, ko es nepareiz pozīciju izvēlēju, es varēju kompensēt ar to, ka es diezgan nāc skrēt. Oj. Poliņ. Uf. Ah. Nē. Ja tu būtu komandas prezidents atstāt Pogba Manchesterā. Atšķirībā, ko treneris gribētu, jo Pelēm jau viņš labs spēlētājs vienkārši. Viņam tā citreiz tā attieksme kaut kā dīvaina. Viņš tāds uz... Jo, kad viņš spēlē, ka viņš grib spēlēt, tad viņš spēlē nereāli labi. Viņš varbūt tāds tā kā sieviete, ja vienā brīdī jā. Tā kā spēlēt ļoti labi, vienā, nē, nu tāds garastāvīgi cilvēks. Kāpēc Matičs tūrš ceļ? Nu tāda ir. Tiešām tik slikta situācija dodajā brīdī. Tu zini, ka Louis van Gaals vienreiz, nevis vienreiz, Phil Jones, man Phil Jones cēl stūrs. Jā, nu tas ir. Tieši tā. Vajag maz laika man palicis, es skatās. Nu jā, Mandriks jau sāksies varbūt tās. A kā mums būs atbildes spēle Madridē vēl? Atbildes spēle Madridē, tieši tā. Jā, nu, tur jau atliek divas iesas. Es no zinu iemeslu, kāpēc. Jāatrod jau kaut kāds iemesls. Nevar vienkārši pateikt, ka tu esi labāks, jā? Jā. Man patīk, kad es spēlēju, man patīk koncentrēties. Nerunāt, tā ir. Pareizi. Es pilnīgi tādu pašu iemesu, redz, viss līdzīgs, tādu pašu iemesu, pat Karšauska teica. Es laiku runāju, bija grūti tā, nevar uzreiz likt. Es tādu definitīvi.